Klausies Nacionālo. Otrā sērija. Izrāde pēdējais salmiņš. Marija Bērziņa, Ivo Briedis, Lenvija Sīle. Chronoloģiski aizsākums ir Toms Streinis, režisors, kaut kad jau pirms vairākiem gadiem. Man uzrunāja to rakstu, laikam vienu konkrētu rakstu par to Kuznicovu. Ja? To dīvaino krievu dziednieku, kurš implikātori vēl padomu savienības, man liekas, norietā kļuva populārs. Nu, tās pārsteidzošas stāsts īstenībā, jo skaidrs, ka viņš ir tām adatām, jo nebija tas izgudrojums, nebija nekāds baigi unikālais, tās adatas jau ir zināmas, it kā jau no kaut kādas Ķīnas medicīnas, bet nu, viņš bija izgudrojis, ka to var kaut kādā veidā pasniegt tur mazliet savādāk, un tad viņš kā tāda panacē arī nesa. Un raksts bija interesants ar to, ka pirmkārt tas tā implikātura fenomens, otrkārt viņa paša personība pilnīgi krēzīga, kaut kāds pavisam jocīgs cilvēks. Nu, traks, var teikt, ka traks, bet te pašā laikā ļoti daudziem tā kā, tiešām itin kā palīdzējis. Jo tā kā nav iemesli neticēt. Gan televīzijās, gan kaut kādās intervijās citur, ka jā, viņš man tur tiešām izārstēja. Un trešais fakts, kas man likās vienkārši fantastisks, ka viņš pats savā izgudrojumā arī nomira. Mm. Viņš bija uztaisījis tādu skafandru, kurš būtu tā kā viņa visu darbu apogejs un arī sirds apstājās eksperimenta laikā. Un nav. Bet tad mēs šo rakstu kaut kā nezinām, ko tajā brīdī darīt. Bija citi darbi un tad pēc kaut kāda laika Toms saka, ka nu, ir pienācis brīdis atkal ķerties klāt. Un vai tur kaut ko var uzrakstīt, un tāpēc kaut kādām sarunām... Tas ir pirmais darbs, ko tu... Nu, ne tā, bet vai tev ir daudz nācies rakstīt par it kā reālu prototipu? Jā, nē, nu man ir nācies rakstīt. Zināmākais darbs, ko droši vien tagad daži vismaz asociē man uzvārda to seriālu Sarkanais mežs, kur ir principā ļoti daudz prototipu, jā. Bet, nu, prototipi ir viens, tas kaut kādi daži faktiņi, ko vēsturi mums piespēlē. Tas jau nav daudz no reālās dzīves. Tas, kas ir apakšā zem virsmas, tas jau vairāk vai mazāk ir atkarīgs no radošā komandas, ko mēs tur, kādā veidā mēs savienojam tos iznirušos punktiņus un kādā veidā mēs tos raksturus uzbūvējam. Šeit jau var. Nu, tas, ko mēs tur zinām, tas ir jauki, interesanti, bet šī nav biogrāfiski izrāde. Un man nešķiet interesanti, lai mēs arī biogrāfiski taisītu. Mēs, nu, nevajag, manuprāt, vairāk tipoloģiskus tāds piemērs, nevis konkrēti biogrāfija. Par ko tas viss stāsts, jā, tu man jautā. Nu jā, tā kā es mēģināju pagriezt to prom no konkrētās personības, bet drusku plašāk paķert, man šķita, nu, fenomens kā tāds. Šī, nu, ne pretruna vai... Līdzās pastāvēšana, jā, tas saucamai konvencionālajai medicīnai ar netradicionālo kaut kādu dziedniecību un cilvēks pa vidu, un kurā brīdī tad, nu, viņš vēršās uz vienu pusi un kurā uz otru pusi un kādās situācijās un cik liels apmausums mēdz būt. Un skaidrs, ka kaut kādas situācijas nu, var gandrīz jebkuram cilvēkam gadīties, kad tu netici vienai pusē, neties uz otru pusi vai pretējā virzienā. Nu, stāsts par, būtībā par ticību. Nu, mēs viņu saucām pēdējais salmiņš, kas tā ļoti burtiski būtu tulkojams, kā nu, kaut kāds ārstniecisks līdzeklis, kas tev var glābt, vai no nābas nagiem izraut, vai no kaut kāds cits nelaimes, bet nu, ka pēdējais salmiņš varbūt arī kaut kāds cits cilvēks, kas tev blakus, ko tu varbūt pat nezini. Ka viņš tev var nospēlēt tādu lomu dzīvē. Nē, man liekas, ka tā tēma par to, nu, par to tradicionālo un netradicionālo medicīnu, tas ir, protams, gan citā aspektā, bet man liekas, tas ir tieši tāds, kāds latvietis ir vienmēr. Nē, nu, tas gan ir vairāk, piemēram, reliģijas un mainticības sakarā, bet, nu, taču cik nav dzirdēts tās, ka, teiksim, pāris laulājas baznīcā, bet, ja tajā dienā pārskrien melns kaķis pār ceļu, tad visas krustmātes ir ārprātā un saka, ka Dievs, tai lauli vai nav lemti ilga dzīve. Nu, man liekas, ka tas ir tas brīnišķi, nu, arī, jā, tomēr kaut kādas lietas, kas mūsos pilnīgi mierīgi līdzās pastāv. Nu, bet tas jau vienmēr ir sadzīvojis, nu, arī tāds, kā tu saka, pagānisms ir
ar nu, tādas tā kā oficiālas reliģijas kaut kādiem kanoniem, viens no otra izaudzis un arī līdzās pastāv, jo gal galā, kur tad būvēja baznīcas šeit arī nu, uz vecajām svētvietām, jā? Jā. Nu, par ko tev liekas, par ko ir izrādes stāsts? Nē, es tieši tāpat arī domāju, ka par ticību, jo tas ir tāpat kā ar, nu, jautājumu, vai Dievs ir vai nav, ja? Mēs varam, nu, pierādīt, to nevar. Dekarts mēģināja, bet arī viņam, nu, viņš, teiksim, iziet no vielas, ka vielas agregāts stāvokļi mainās, līdz ar to enerģija un enerģijas nezūdamības likums, līdz ar to viņš uzskata, ka, jā, ka Dievs ir viss. Nu, laikam visas lietas ir tādas, ka tikai ar ticību var, arī ar medicīnu tas pats ir. Ja tu netici tām tabletēm, tad viņas arī mehāniski tur, nu, starp citu, tā kā Valdis Pīrāks, endokrinologs, kurš ir ājurvēdists. Viņam ir komplementārās medicīnas centrs, un viņš savieno gan vienu, gan otru. Un tas, laikam, ir tas pats labākais. Viņš, tas ir ārstēt cilvēku kopumā, nu. Un acīm redzot, es nezinu, kā, nu, man lugā likās, ka izsmeja drusciņa tos dziedniekus, ja? Bet no otras puses arī tas dakteris ir diezgan komisks. Tā kā... Nu, tā, nu, to diktējām žanras, jā, mums, jā. Pirmkārt, uzdevums uzrakstīt komēdiju. Uzrakstīt komēdiju, cik, nu, viņi ir komēdija, tas man tagad grūti spriest, bet, principā, jau, nu, mums tā kā jāapskatās, mazliet viņi ir smaidi, nu, pašiem uz sevi, un tie jau arī esam mēs, kas tur ir. Uz tās skatūs. Tad ģimenes drāma, ja? Nu, tā ir, jā. Nē, man patīk tas termins, ko viņš ir izgudrojis. Tu esi izgudrojis. Nē, tas jau tāds, šur tur pastāv. Dramedī, no drāma un komēdija kopā. Jā. Ļoti labs. Tieši tā. Un vispār ar tām zālēm tas ir vienkārši priesmīgi, kas tagad notiek ar farmacētiem, ar to visu, nu, mafiju. Nu jā, nu to jā. Uz tā arī var sēdēt, nu uz to var spekulēt, protams, ka nu, jo... viņi uzkundzējas, nu tad tāpēc pārējie kļūst tā kā apsmieklu objekts, nu arī tā var domāt, tajā arī iziet. Tā, jā. Vēl ir man piemērs par zālītēm, arī ir tāds psihiatrs Kalnietis, un viņš ir uzrakstījis grāmatu, viņš ir mediķis, viņš ir uzrakstījis grāmatu par zālītēm, nerviem, 100 zālītes, jā. Tā kā dakteri tomēr ir tādi, kuri mēģina kaut kā savienot to visu. Un par to, nu jā, nu, par zālēm. Parastais komplekts ir sirds, nu tad nieres nāk, nieres paaugstina asinsspiedienu, tad ir cukurs. Tūlīt. Kam komplekts? Cilvēkiem pēc 50. Ar ko visbiežāk slimo? Tā kā? Jā, bet tas ir parastais zāļu komplekts, un tur nevar no viņa tikt vaļā. Ko tev vajadzēs pēc 50? Sirds, jā. Jā, holesterīns. Jā, nu jā, asinsvadi. Tad ir locītavs, un tur ir pretsāpu zāles, tas atkal maitā kuņģi un zarnas, un viss ir kārtībā. Tā kā ar to tradicionālo, nu jā, es gribēju teikt Pīrāk, ka viņš saka, ka tradicionālā ir tieši tā pagānu medicīna. Nevis otrādi. Nu, būtībā, jā, tas tie. Man liekas, ka, nu, tas ir kaut kas nebijis šobrīd. Nu, tad tā nozīmē, ka tas ir tik moderni vispār. Nu, es neteiktu. Ne? Arī gadsimt sākumā pat tas bija, jā, bija teosofija. Es jau vienmēr, varbūt krīzes laikos kaut kā vairāk parādās. Šobrīd, jā, es domāju, nav tas dekpunkts šai tēmai. Mm-hmm. Jo, manuprāt, 90. Gada pat bija pavisam traki, tur bija visi tikai jā, veiksmes visi. Pievilinātāji, un ko tikko tur nedarīja, tur, man liekas, bija pilnīgi tā kā L jau iestāsies. Ne, nu, man liekas, ka šobrīd ir arvien vairāk tas, tā problēma varētu būt tajā, tas, es pat par to daudz domāju, šobrīd tas piedāvājums krietni pārsniedz pieprasījumus, teiktu tā. Jo man liekas, ka tā informācijas pārbagātība dēļ visiem masu medijiem, dēļ Facebook un tā un tālāk, tas cilvēks ir apjūtis jebkurā gadījumā ārprātīgi. Un ja tu neatrodi, nu, es šobrīd, es teiktu tā, ka mani uztrauc tas
Savukārt vairāk tieši tas tāds drusku okultisma, tā, nu ne tieši tā, nu es vienkārši iedomājos to statistiku ar vientuļajām sievietēm un ka viņai, nu tā kā uz katru sievieti ir kāda trīs zilnieces, es tieši par, es nerunāju par dziedniekiem, es tagad vairāk par kaut kādām astroloģi, nu kuras ir gatavs tev pieburt jaunu līgavaini un tā tālāk un tā joprojām, un otra lieta ir šie, jā, kas ir interesanti, ko es tieši izlasīju vakar Ievā rakstu, un cikot, ir tas ajavasku rituāls, kas ir Peru šamaņiem, kas ir absolūti halucigēnis un apziņas mainīšanas stāvokļa lieta, bet, protams, ka šobrīd tas ir kļuvis par pilnīgu trendu, tiešām par modas lietu. Un tagad ir tagad ajavasku, piemēram. Nu jā, ajavasku turisms. Un kaut kad pirms pāris nedēļām es saprotu, ka ir baizgājusi vienā, bet man liekas, ka latvieta tieši bojā šajā ajavasku rituāla laikā. Un tieši tāpēc, ka to dara nevis īstie šamaņi, bet to dara kaut kāda dāma no Krievijas, kur, nu, cikot skaidrs, un man liekas, ka tas ir tik ārkārtīgi bīstami šādi. Bet man arī, godīgi sakot, ir viena konkrēta draudzene, kura, nu, tā kā izmēģina visu, jo tas izmisums kaut kāds ir tāds, ka, nu, tā sajūta ir tāda, es esmu vēl joprojām viena, man vēl nav mazulīša, man nav arī vīrieša, un tad it kā lēnām vienā brīdī zūd tā dzīves jēga, un tad viņi mēģina skriet uz visām pusēm, un, protams, arī visu laiku gaidot tā kā burvi nūjiņu, un it kā nekas ne, nu, ka nepalīdz, un man liekas, ka tiešām tas rezumē tajā visā ir tas, ka, nu, jā, par to uzmanīgo, kādas enerģijas tu iekustini, jo viņas ir abas, un viennozīmīgi viņām ir jābūt, cerams, ka vairāk līdzsvarā nevis. Bet es tieši par to domāju, ka cilvēks tajā savā apjukumā, viņš ir arī ļoti, nu, ievainojams. Un tad, ja tas cilvēks, viņš tev var izmantot arī ļoti neforšiem mērķiem saviem. Un tas ir tas, par ko es arī tā domāju. Bet no otras puses atkal es esmu no tām, kura arī uzskata, ka jo vairāk tu par kaut ko domās, jo no kaut kā tu baidīsies, jo vairāk tu viņu pievilksi. Nu, viens sakot, nu, ā, nu jā, par lāstiem arī, kā Jānis Lejiņš tajā zīmoka sarkanā vaskā, viņš saka, ka latvieši ir burvju tauta. Un nu, tās senās zināšanas ir tiešām diezgan plašas un diezgan stipras, bet man liekas, ka tieši ar to, ar buršanos, ar to gan ir jābūt uzmanīgam, jo tas viss nāk atpakaļ. Un... Nu, redz, taisni ir stāsts par to, vai jums kādreiz, vai rakājoties šajā tēmā, nevienu brīdi nebija baili no dziednieku spēka vai ļaunās acis. Nē, nu, tad, kad bija jāmeklē reāli prototipi, es vienbrīd, nu, tā kā gribēju būt ļoti drosmīgi un kaut kā vērsties arī pie tādiem. Nu, man bija jau tā doma, nu, tā kā riskēt, bet es, būtībā es tiešām laikam drusku tā, Un tad es aizgāju pie cilvēka, kur es pati jūtu, nu, kur nāk tomēr kaut kādu gaišo enerģētiku, jo man kaut kā, nu, jā, es nezinu, nu, kaut kā man, jā. Liela daļa jau arī no šiem šamaņiem un dziedniekiem, viņi jau ir ļoti skarbi savā ārējā izpausmē. Viņi tā neglauda tev pa spalvai, un tad tur, protams, iznāk ārā ārkārtīgi nekomplimentāras lietas pašam par sevi, ar ko tu tā kā tiec nostādīts, nu, acis pret aci. Bet kaut kā mums tur tagad salikās tā, ka man liekas, ka viss būs labi, jo kaut kāds mīļums tajā visā arī ir. Nu, tādā ziņā, ka arī dziednieki galā ir cilvēki, un tieši tā, nu, ka viņi taču labprāt grib atteikties no tā visa, un tad, nē, to neļauj. Kad es izlasīju, man ienāca prātā Šekspīra Vētra, Prospero, ja, kad viņš atsakās no tā, ka viņš var ietekmēt notikumus, Viņš to grāmatu savu izmet jūrā un tagad dzīvos vienkārši, ja? Tā kā nevis paļausies uz kaut kādām, nu, burvistībām, ja? Tad, bet vienkārši dzīvos. Vienkārši dzīvos. Nu jā, iesviedīs sev straumē. Jā. Ja mēs ejam tikai tā ārkārtīgi racionāli, kaut kādā tādā piedāvājumā zinātne, tikai un vienīgi zinātne, tad skaidrs, ka mēs arī apduramies pret kaut kādu robežu, ja? Un tur Nu, tas zinātnie par visu nezinu. Nu, jā. Nekad nezinās. Jautājums par to, cik dramaturgs un aktieri ir ietekmējuši viens otru izrādes tapšanas procesā.
Nu, tad tas jau tev jāatbild. Nē, nu tas, ko es teicu, Ivo, es tagad sāku domāt, cik daudz izrādēs es esmu piedalījusies, kas ir, nu, rakstīti no cilvēkiem, ar kuriem es vēl varu parunāt. Ļoti daudz nav. Nu, man, protams, prātā uzreiz arī Vaļiem ir baili, Artūra Dīča un tā. Nē, man šķiet, ka... jebkurā profesijā un vispār, ko tu dari, ir ārkārtīgi svarīgi. Kā jau saka mans prototips? Par to, ka ir ļoti svarīgi ir tā kā saprast, ka tu jebkurā gadījumā esi instruments. Nu, ka tā pazemība ir tomēr diezgan svarīga lieta. Nu, par to, ka neiedomāties, ka tu esi tā kā visu zinošu. Man liekas, ka mums ļoti normāli saruna kaut kāda. Tas, ko es piefiksēju, ko es teicu, ko mēs esam viņam teikuši, ka Ivo ļoti interesanti veido teikumu konstrukcijas. Nav tā, ka viņš ir ļoti vienkāršs, lai iemācītos, bet gribas šādas tādas lietas precīzi. Un tas, ko es kaut kādas konkrētas par savu tēlu, kuru sauc tāpat kā dzīvē Marija, pamainīju, es atceros, ka mēs runājām par to, ka šādas tādas poētiskās vietas es gribēju izņemt ārā, lai tas ir vairāk kā dzīvē. Nu, tur kaut kāda tāda pāris literāra tāda, ka man likās, ka nu, nē, tā nesaku, un to tad Ivo man piekrita, ka viņš, es drīkstu teikt arī savādāk. Bet, principā, man liekas, ka mēs esam ļoti, nu, ļoti tā tikuši galā ar nu, materiālu tādā nozīmē, ka mēs ārkārtīgi daudz ko neesam neesam mēģinājuši pārveidot tavā darbā, bet man liekas, ka to arī mans kolēģis Ainārs Enčies, kas teica, kurš atveidos galveno lomu šajā izrādē. Galvenā ir Kuzma. Galvenais ir Kuzma, jā. Ka viņš teica, ka ļoti interesanti, šis ir viens no tiem darbiem, kur tu ar pirmo izlasīšanu tev liekas, ka tu visu saproti. Un tad sākās procesā, ka tu saproti, nu, man liekas, ka tas arī ir forši, ka tie slāņi ir vairāki, ka tas nav tā vienkārši tik burtiski. Es ceru. Es ceru, jā, nu, ka tās dzīves, nu, protams, tās dzīves aizstā viss ir ļoti, nu, dažādas. Es arī gribēju teikt, ka šitajā izrādē tiek runāts par, nevis par, teiksim, kā tas parasti ir ārējā dzīve, varbūt tiek uzrakstīta, bet ir runa tieši par tām lietām, par kurām parasti cilvēks nerunā dzīvē, nu, kas ir tā kā iekšējie tie procesi un arī tā problēma viņiem, kas tur ir ģimenē, tik pie bērna, ja, nu, to neviens, teiksim, par tādu galveno, problēma dramaturģijā nav vēl uzstādījis tādas lietas. Tā kā tas ir diezgan interesanti, manuprāt. Mēs kaut kad runājām vienā no pēdējiem mēģinājumiem par tieši par tēmu vai cik pasmaidīt un kā pasmaidīt par šo tēmu, teiksim, par to dziednieku. Un Ivo tieši teica par to, ka viņiem jau faktiski nav citu iespēju kā būt, nu, dīvainiem. Nu, tāpēc, ka viņi, nu, viņi savādāk, tad viņi ir, nu, jā, tieši tā, kā, nu, kuram tās spējas atnāk. Vai tas ir apzināti ļoti, vai tas ir tā, ir, nu, nu, ka viņš tā kā meklē šos ceļus visu mūžu garumā, vai arī pēkšņi ir tas, kas mums ir vienam prototipam, ka viņai vienkārši vienu nakti pie gultas parādās svētie, un visu viņai saka. Nu, ir tāds dziednieks, kurš nodarboja, viņš dzīvo Vācijā, viņš ir dzimis Moldāvijā, un viņš nodarbojas ar garīgo iztaisnošanu. Jā. Tu viņu intervēji? Es viņu intervēju, un pēc tam, nu, man ir problēma ar locītavām, teiksim, un es nevaru, nu, no kā pa kāpnēm man ir jāturās, un tad jāklibo, un tā, un pēc tās reizes mierīgi. Bet tas viss pēc tam pazūd atkal. Tāpēc, īslaicīgs efekts. Jā, īslaicīgs. Tāpēc, ka parasti ir jāmaina dzīvesveids un domāšana. Citādi jau nekas tur nesenāk. Un tur es nevaru viņu vainot. Bet es domāju, ka vispār mēs esam ārkārtīgi kļuvuši, nu, stipri par maz ķermeniski. Nu, tajā vispār sevis sajušanā. Nu, es domāju, nu, ka mums ir visu laiku prāts un visas gudrības un viss darbaholismi. Un man liekas, ka mēs ļoti slikti zinām un jūtam savu ķermeni. Nu, te jau arī ir tā, tas otrs. Nu, cilvēks nav tikai miesa, bet viņš ir gars un dvēseli un ir vēl neskaitām sīkāki iedalījumi. Un tā kā... Nu jā, mēs tikko bijām izrādes sakarā dziednieku festivālā. Es vienkārši, es domāju,
uz ko es uzķeros, kas tas ir? Tā kā es biju pie vienas astroloģis, bet viņa ļoti, nu kā mēs zinām, astroloģija jau ir normāla matemātika, nu tāpat kā numeroloģija, ka viņa pēc dzimšanas dienas datuma, tā kā, nu tās līnijas, kas tevī ir vairāk un tā, un nu, būtībā tas, ko es tur, nu, tur jāzīmē tādu kvadrātu, trīstūru un tā. Tu pēc tam izlasi un tu saproti, jā, nu tas, bet viņi arī nemēģina tur izlikties par dziedniec ar buru bumbu, ja. Tad ir viens, es trāpīju pie vienas ibīrijas šamaņa. Nu, tas bija diezgan paskārbi. Viņš man saraudināja uzreiz, jo tas bija uzreiz, viņš man začiem prišlā. Uzreiz, nu tā kā, kāpēc atnāca, jūt, ko, kas, ko, kur, kāpēc. Nu, mēs tur tā kā kaut kā arī tur tā drusciņi, nu, neko tādu, jo viņš man arī, nu, izņemot to, ka tā kā varbūt, kad, tā kā, varbūt beidzot ir tā kā jāsāk akal, nu, par daudz es to pagātni nēsāju līdz ar visu kaut ko, un, nu, to jau ir kurš var pateikt, bet, nu, labi, tur bija diezgan konkrēta lietas, bija, labi. Un tad, piemēram, es sapratu, ka tur pie tiem, pie kuriem es nekad neietu, tā kā es pilnīgi redzu, muguras garīgā iztaisnošana, ne otrādā garīgā muguras, ja? Tikai viena šiltīte, kas man pateica visu. Parastā cena 100 eiro, jums šodien jā. Tikai 50. Mm-hmm. Un tā ir vēl viena arī šī enerģijas apmaiņa, ja? Kas ir, ka, protams, nē, tā enerģija ir, nu, tā arī teorija, kad tev ir jāizdod naudu, lai tu viņu saņemtu, un kad tev ir tomēr jāmaksā par to. Bet man kaut kā simpātiski liekas arī, nu, tas tā, nu, kad ir daži tie, kas saka, nu, par ziedojumu, un tad tiešām, nu, tu atstāji, cik tu vari, un tad ir tie, kuriem ir minimālā ziedojuma summa, kas man arī liekas, nu, tā kā, ai, nu, tā interesanti, tā kā tas arī ir. Bet šī tēma ir arī lugā, jā, nevēl, ka tur ir tas televīzijas raidījums, tā būtu arī pārdošana, jā, pārdošanas platforma, kur par sponsoru nav, tas viss notiek, jā, tad viegli pārdot, šīs produkts ir pārdodams, ir, kāds mērķa auditorija ir gatava, ir uzsildīta, jā, ir gatava skatīties, slēgt iekšā to televīziju, reitingi vienmēr būs augsti. Bet tu pieminēji to, ka piedāvājums pārsniedz pieprasījumu, man liekas, tas ir arī ļoti paties, un visur, kur ir tāda pelēkā zona, tāda neskaidrība, jā, ka tu nevar īsti norientēties, tur taču ir tik viegli apmaldīties, un kā tu var atšķirt, kurš no piedāvājumiem ir, nu, ģeldīgs, kurš ir vienkārši šarlatānisms. Tu gribi pievilkt kaut kādu veiksmi vai laimi, vai tāpat tas pats princips darbojās spēļu automātos, manuprāt, arī tā ir pelēkā zona, kur tu ja nu tiešām tāda veiksme eksistē, un es esmu tur kaut kādā veidā viņu var pievilkt, piesaistīt, jā, vai tur tie paši kaut kādās loterijās uzvara. Ir taču pierādījums, daži cilvēki vairāk kārt ir uzvarējuši, jā, devojuši to 100 000. Kā viņiem tas viss eksistē, to var izdarīt, to var pievilkt, kā lai nenotic. Un uz to ir šausmīgi daudz vārīties var, ko piķi var pelnīt. Man liekas, ka ekstrasens krāpjās visvairāk. Cilvēks ir pārliecināts, ka viņš var, tur teiksim, svarā nokritināt, ja? Un viņš strādā, un viņam maksā, un faktiski nekas nenotiek, ja? Tā. Un tas bija ekstrasens, okay. Jā, un tā visu, nu, tas gan arī jaunībā, kad man nemaz nevajadzēja nomest svaru. Jā, man liekas, tā ir kaut kāda zināma, oj, vispār brieduma pakāpe, kad tu esi gatavs tā kā dzīvot, nu, bez instrukcijām savu dzīvi. Jo tas ir tas, ko man arī mans prototips teica, ka nav jau nekā vienkāršāk, kā iet pie kādu, un kurš tev visu laiku saka, ir jādara tas. Nu, man arī faktiski ir viena ļoti šobrīd aizdomīga sajūta tāda. Tur ir mums arī viena tāda lēdī, kur Rīgā tieši darbojas ar cigunu, un pie viņas iet ļoti daudz radošo profesiju pārstāvi. Bet tā sajūta ir tāda, ka viņi arī tā kā drusku zombē tos cilvēkus uz to, ka man tas vienīgais pareizais, un tāda sajūta, ka viņi veido savu armiju. Pilnīgi tāda sajūta, ka jā. Ir, piemēram, Joe Dispenza tagad modē. Nā, viņam ir kvantu meditācija. A, kvants meditācija? Jā, bet viņš ir sevi izārstējis. No, viņš ir bijis absolūti guļošs, sešās vietās mugurkauls lausts.
Viņš ir pats doktors medicīnas. Viņam ir tagad neskaitāmi jau mācekļi arī Latvijā ir vismaz divi. Un kāda ir viņa metoda? Nu, tā, es saku meditācijas. Meditācijas, kvantu. Jā, tikai, jā. Nu, tas, nu, bet kvantu lauks pastāv. Nē, nē. Nu, kur tu liksies tā? Nē, tā man patīk tie nosaukumi vienkārši. Tas ir, jā. Nu, jā. Un, nē, nu, tu saproti, vai tur ir apakšā ir, mēs jau tos kvantus neredzam. Tad, kad viņš runā, tad ir pilnīgi absolūti saprotams, jā. Mm-hmm. Tā kā es domāju, ka tas droši vien tā arī ir, ka viens cilvēks to var, un citi jau kā... Nu jā, ne. Kā talentīgs mācītājs sāk stāstīt jā. Par Dievu, tad mēs arī noticam, ka viņš eksistē. Nu, vai kāds sāk stāstīt par vienlīdzīgu sabiedrību, ka ir iespējami, varbūt mēs arī Marksam noticam. Intervējot, ka es sarunājos ar cilvēkiem, tad man, es jau pieķēru pie domas, ka man gribās, lai, nu tādiem... Nu, dziednieki man mēs tik daudz nav bijuši, bet ezoteriķi, ja? Tad man gribās, lai viņš man pārliecina, jo tās ir tādas lietas, ja, kuras tā rosina tādu fantāziju un tad to iekšējo pasauli tā padara tādu redzamāku un taustāmāku. Atgriežamies pie ticības atkal, nu, strādā tikai tas, kam tu tici, bet tā jau ir, nu.